Re, viss ēters ir te! Sākoties karam Ukrainā, Latvijas iedzīvotāji tika aicināti vairāk pirkt Ukrainā ražotas preces, tā stiprinot kara plosītās valsts ekonomiku. Taču izrādījās, ka šādu preču Latvijas veikalu plauktos ir ļoti maz, tāpēc šobrīd tiek strādāts, lai klāstu paplašinātu. Viens no produktiem, kas šogad varētu parādīties cirniecībā, ir Ļvivas kafija, kas kā eksporta prece tiek ražota Liepājas kafijas fabrikā. Pirms 50 gadiem dibinātā Liepājas kafijas fabrika šobrīd ir vienīgā šķīstošās un maltās kafijas rūpnīca Baltijā. Tā pieder diviem Nīderlandes, Anglijas un Ukrainas kopuzņēmumiem. Šeit strādā 25 cilvēku mēnesī, saražojot aptuveni 200 tonnu dažādu zīmolu kafijas. Aptuveni 60% saražotā tiek eksportēts uz Lietuvu, Igauniju un tuvākajām Eiropas valstīm. Zīmolu Liepājas kafija pārdod vietējā tirgū, savukārt pēc citas receptes gatavoto vidēji grauzdēto malto Ļvivas kafiju joprojām eksportē uz Ukrainu. Nesen fabrika apmeklēja Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko, ar tās vadību pārnājot iespēju Ļvivas kafiju sāk pārdot arī mūsu valsts veikalos. Es saku, nepērciet krievu preces, pērciet ukraiņu. Tā jūs atbalstat Ukrainu, bet ja pērciet krievu, tad jūs maksājat eiro par lodi, ko izšauj uz kādu bērnu Ukrainā. Nedariet to! Fabrikas vadība atzina, ka kafijas piedāvājums vietējā tirgu ir ļoti plašs, līdz ar to arī vērojam liela konkurence un panākt labus pirkšanas rādītājs jaunam pircējiem nezināmam produktam nav vienkārši. Līdz ar to šobrīd arī nav iespējams prognozēt, cik daudz Ļvivas kafijas nepieciešams saražot tieši Latvijas tirgumu. Mums ir arī cerības, ka atbalstot Ukrainu, pircēji izvēlēsies arī kafija ir Ukrainas zīmola, ja, un tas ir ļoti svarīgi, lai mēs arī sniedzam atbalstu Ukrainai caur tādiem produktiem, caur Ukrainas produktiem. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerai, kas sākoties karam Ukrainā aicināja sabiedrību aktīvāk pirkt Ukrainā ražotas preces, šobrīd nav datu, cik daudz tirgotāji atsaucās aicinājumam plauktos īpaši akcentēt Ukrainas produktus, kā arī nav pētīt pircēju atsaucība. Te, protams, jāsaka, ka tur vairāk tā nozīme simboliski ir no tā viedokļa, ka, godīgi sakot, Ukrainas preces Latvijas tirdzniecībā ir diezgan maz. Lai palīdzētu Ukrainai arī citā veidā, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera izveidojas labdarības internetu veikalu Latvija palīdz, kurā vairāk mūsu valsts ražotāji piedāvā savas preces par pašizmaksu bez uzcenojuma. Mēs varam tā kā virtuāli nopirkt konkrētu preci, bet tā šība ir tāda, ka tā prece nenonāk pie šī pircēja pie mums, bet tajā brīdī, kad nokomplektējās krāva, tad šo preci mēs, konkrēto preci mēs nogādājam Ukrainā. Gan Ukrainas vēstnieks Latvijā, gan Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera norāda, ka tā kā Ukrainā turpinās postoša kara darbība, šai valstī joprojām nepieciešams jeb kāda veida atbalsts. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.